Re, viss ēters ir te! Sašaila spaņu mūzikas asinsrite. Tā dzīvā enerģija, kura atkal atgriezusies uz pasaules skatuvēm. Un nebūt operet un kino vairs šo mūziku neizkonkurē. Soprāna balss īpašniece Anta Jankovska ar saviem radošiem domu biedriem izteno koncertu izrādi. Spāņu vakari Sarsuela. Viņu tā spāņu tāds seriāli bez mazvēja, kur ir viss, tur ir mīlestība, tur ir naids, tur ir pārdzīvojumi arī, piemēram, mums Mihailam būs arī, kuras uzskatu var sacensties arī, kura operā arī. Žanders izpildījums ziņā tas ir ļoti īpatnējs hibrīds. Galvenokārt lielākā problēma varbūt mums tieši mums, nespāņiem, ir šī dialektika un valoda, kas ir nu, ļoti, ļoti izaicinoša. Paskatoties norijas, man liekas ārkārtīgi sarežģīts, bet kaut kur dziļi sirdi iekšā bija tāds mūzika ārkārtīgi skaista. Gribētos kādreiz viņu pamēģināt nodziedāt. Un rekā zvaigznes saskrējas kopā. Sarsuela ir kaislīga stāsta par mīlestību. Izpildījums ļauj runāt, jokot un dejot. Baleta premjers Raimonds Martīnos radīs oriģināls dejas. Sākotnēji bija iecerta taisīt kaut ko laikmetīgāku, kustības modernāku horeogrāfiju, bet pēc tam klausoties mūziku, mūzika pati pateica priekšā un mēs palikām pie tradicionālām kustībām. Deja tās ir attiecības un horeogrāfiju, protams, var skaisti izdejoties arī vienkārši kustības, bet man gribās ielikt visā stāstu un to nu, mēs arī mēģinājām izdarīt pareizi. Tieši tā, saturs, sižetiskā līnija, tas ir pats svarīgākais. Kopā ar kameru ansambli spāņu tautas raksturu mūzikā iedzīvinās arī ģitārists Kaspars Zemītis, tenors Mihails Čuļpājevs, arī aktieri Zene Daudziņa un Egils Melbārds. Par mīlas daudzstūriem, kas ir ļoti raksturīgi tieši šim te žanram, bet ne tikai par mīlestību. Mēs esam mēģinājuši veidot šo stāstu kā imitāciju arī filmēšanas laukumam, kurā notiek visi šie te stāstiņi, savienojās vienā globālā stāstā, ļaujot arī skatītājiem, kur skatīsies mūsu klātienē, varbūt ieskatīties un sajust nedaudz, kā radošajiem cilvēkiem laikā, ka mēs nevarējām būt pie skatītājiem, nācās strādāt un uzvesties tikai kameru priekšā. Koncerta izrāde Spāņu vakari Sarsuela 21. decembrī VEF Kultūras pilī. Mūziķi iecerējuši darbu rādīt arī citviet Latvijā. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.